Re! Viss ēters ir te! Katrā ārstniecības iestādē būtu jāievieš pacientu tiesību īstenošanas plāns, kā arī jāpieņem darbā pacientu tiesību aizsardzības speciālists. Tas ir viens no piemēriem regulējuma pacientu tiesību aizsardzības regulējumā, kuru izstrādāt Veselības ministrija mudināja gadījums ar imunologu Jevgeņiju Nikiforenko. Vairākas pacientes viņu apsūdzēja seksuālā vardarbībā. Turpina Zandozo Balode. Savstarpēji nesaistītas pacientes vairāk nekā 10 gadu garumā sūdzējās par iespējamiem pārkāpumiem imunologa darbā ginekoloģiski izmeklējot pacientes, taču sievietes nesaņēma gaidīto atbalstu ne no Veselības inspekcijas, ne citām iestādēm. Ārsts turpināja praktizēt. Šis gadījums, ko publiski izcēla vairāku gadu gaitā tapis žurnālistu pētījums, uz pacientu tiesību jautājumiem Veselības ministrijai licis paraudzīties daudz nopietnāk. Tapis plāns, kā labāk aizsargāt pacientu tiesību. Taču, lai to paveiktu, jāveic izmaiņas gan pacientu tiesību, gan ārstniecības likumā. Veselības ministrija plāno līdz vasaras beigām šos grozījumus izstrādāt, lai attiecīgi tos varētu rudens sākumā valdībā skatīt. Iecera paredz, ka katrai ārstniecības iestādē būs jāvadās pēc pacientu tiesību īstenošanas plāna, kā arī jāalgo pacientu tiesību speciālists. Tas būs cilvēks, pie kura pacients varēs nākt un izstāstīt notikušo, kā arī palīdzēs situāciju atbilstīgi risināt. Sākotnēji šie speciālisti būtu ieviešami lielākajās ārstniecības iestādēs. Ideālā gadījumā ar skatu uz nākotni katrai ārstniecības iestādei vai ārstniecības iestāžu grupai būtu šāds speciālists. Bet pirmais solis ir tieši šīs lielākās iestādes, bet katrai vienai ārstniecības iestādei būs pienākums īstenot pacientu tiesību īstenošanas plānu. Ārsti piebilst, ka darbs nebūs jāsāk tukšā vietā. Līdzīgus principus jau vairāku gadu garumā īsteno piemēram bērnu slimnīca. Anketējot pacientus un viņu vecākus par slimnīcā saņemtajiem pakalpojumiem, kā arī mērtiecīgi uzlabojot darba kvalitāti un attieksmi pret pacientiem situācijās, kad radušās domstarpības. Un ir svarīgākais ne tikai tas, ka viņi aizpild, bet ka mēs to analizējam. Mums ir pa katru nodaļu, un tad mums speciālisti, kas ir pacienta pieredzes jautājumā, kopā ar klīnikas vadību mēs ejam un sēžam kopā. Pacientu tiesību plāna ietvaros paredzēta gan topošo, gan praktizējošo mediķu apmācību saskarsmes jautājumos ar pacientiem. Pacientu tiesību organizācijas uzsver, ka jautājums par cieņpilnu attieksmi pret pacientu un tiesību ievērošanu ir ārkārtīgi sasāpējis. Arī sūdzību skaitam ir tendence pieaugt. Bērnu veselības inspekcija saņēmusi 1700 sūdzības par mediķu darbu. Zandozo Balode, Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.